Senākā opera ir mana nevis pirmā, bet otrā darba vieta. Nu, pagaidām arī pēdējā 32 gadu garumā. Es atnācu uz operu mūzikas vidusskolu, atnācu uz operas kori. Paralēli mācībām mūzikas akadēmijai, toreiz tā bija konservatorija. Paralēli konservatorijai strādāju operas korī. Tā būs savu pašu pirmo lomu kā solisti. Tas bija Richarda Strausa Salomē. Un priekš jauna dziedātāja dabūt uzreiz Richarda Strausa. Nu, tas ir tā kā ar smagu artilēriju šāpa zvirbulu apmēram. Jo tā ir ļoti grūta, ļoti sarežģīta mūzika. Tā pirmā loma, man liekas, tagad... Es viņu drīzāk dabūju laikam par smukām garām kājām. Nevis par to, ka es būtu tiešām varējis viņu labi nodziedāt. Strākākais bija, ka es atceros tās šausmīgās bailes, ka tas priekškars pirmo reizi, pirmizrādē, tas priekškars tūlīt vērsies vaļā, un ir daži orķestra akordi, un tad pāši, tas mans varonis, pirmais sāk dziedāt. Šonakt mēnesis tik bāls, cik tas liekas savāds. Tas priekškars vēl nav atvēries, un es dzirdu drausmīgā skaļumā duh, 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 duh. Un tā ir mans sirds, kas daudzās, un tāda sajūta, ka viņi dzird pa visu skatuvi, ka viņi dzird zālē aiz priekškara. Tāda pilnīgi drausmīga dunoņa. Sāk spēlēt orķestrus, bailes pārgāja, visu notika pats no sevis. Un tā bija tāda pirmā laikam tāda visnopietnākā. Pirmais nopietnais iznāciens uz operas skatuves, jo korī nāk tārā, tas jau bija viegli, tas bija forši. Tagad jau es esmu tikusi starptautiskā arēnā, kā asistente. Tas arī baigi forši, baigi interesanti. Pati pirmā pieredze bija Erfurtas operā, kur Andrejs Žagars taisīja Masnēja opera Werthers. Un tā kā to Werther bija paredzēts arī pēc tam pie mums pārcelt to izrādi. Tad es braucu kopā ar viņu un palīdzēju tur pie iestudējuma. Tas bija pirmais ārzemju darbs man. Pēc tam mēs vedām mūsu Boloņas operu, nopirka mūsu Karmeni. Braucām uz Boloņu iestudēt ar viņu solistiem mūsu izrādi. Pēc tam nākošais jau Pēterburgas Mihailov teātris, Verdī Maskubāli. Un tagad šurden pēdējais Tallinā Puccini Manon Lescaut. Ļoti vērtīgi ir, ka tu, viens ir, ka tu esi savā teātrī un tev brauc dažādi cilvēki no visas pasaules, ar kuriem tu tiecies un strādā. Un tas ir ļoti interesanti un forši. Un otrs ir arī tas, ka tu pats var kaut kur aizbraukt. Un ka tev ir ko salīdzināt. Un vēl ļoti patīkami, ka tas mans salīdzinājums nāk ļoti par labu mūsu teātri. Jo tad, kad tu uz vietas vāries tajā savā solā teātrī, tu mēs nenovērtē, cik izritnībā tas mūsu teātris ir labs, cik īstenībā mums ir ļoti augsts līmenis. Mēģina mēs tā, lai viņš drīzāk nokrīt kaut kur pie kājām, jā. Lai tās monētas, lai viņš neripo atkal. Jā, mums pagājušajā reizē Alma Vivam sanāca labas variants. Tikai viņš vēl itāli, viņam ieripoja tur, un tad es teicu, Questo era per voi, bija priekš jums. Jā. Vigo? Šitā Rozīna saliek savus rekvizītus, ja? Jūs esat salikuši rekvizītus jau uz skatuves malā, bet viņi pirms izgājiena noliek kaut kur tuvāk tur, kur viņai vajag. Mm-hmm. Nevajag likt viņus atpakaļ, jā. Lai viņi ir tur, kur viņi ir salikusi. Jau. Maestro! Ešo, pirmā recitatīva, kad Rozīna pajot, da? Nemnožka dūši. Glubži? Dūši. В смысле больше вперед? Нет. A little bit longer. Longer, длиннее. Длиннее. Да. Но это для Розины. Да. Будет длиннее немножко. Речитатив. Она должна длиннее. Для меня есть. Чтобы успеть выйти. Хорошо, да. Эвия была здесь. Мы можем даже с ней договориться сразу. Угу. Чтобы успеть подойти вовремя на это самое. Да. Да, хорошо. Дальше что у нас идет?
Эти выходы тут все ясно. Все. Да. Все ясно. Все, я думаю, все что все, никаких проблем. Да, да. Абсолютно. Угу. Хорошо. Той-той-той. Той-той-той. Tai balkoni ņāk, kad tu runā to ar džekiem. Ā, ok. Pirms viņa iznāca, viņa vienkārši bišķītiņ, viņu netika ātrā tempā. Labi. Jā? Jā, es mīļā. Un puišiem es palūdzu, lai nepārliek tavus rekvizītus atpakaļ vairs. Ja varēs atcerēt. Ja varēs. Mēs ar viņiem runājam, bet... Jā. Nē, mums ir jauns, ļoti jauns puika, ir ļoti forši tagad tāds es... Un žļēr, Solists pirms izrādes pārbauda savu vietiņu, kur lai visi rekvizīti ir kārtībā un viss, kas vajadzīgs, lai tajā sargās, jā, jā, jā.